Dienas laika iestājas ap 40 pacientiem, mums ir 8 brīvas gultas. Es domāju, ka šodien būs jāpazīmē, ka viss Daugavpils. Šo doktora atstrīdējis? Nē, Nē, šo. Šo kojas borimsa? Uz iespēju robežas COVID-19 pacientu aprūpē slimnīcas balansē jau vairākas nedēļas. Daugavpilī šajā laikā ikdienu slimnīcā ir ap 240 pacientu. Daždien teju 260, kas šai slimnīcai plānos ir maksimālā robeža. Vairāk pacientu ir tikai Rīgas Austrumu slimnīcā. Līdz ar straujo COVID slimnieku pieplūdumu krīzes brīži piedzīvoti vairāk kārt. Piemēram, Kraslavā atsaukusies uzreiz un atveida 8 gultas, kad mums dikti vajadzēja, jo mēs citādāk nevarējām laicīgi atvērt nodaļu, mums tas līdzēja noturēt vienas brīvdienas. Gatavojoties uzliesmojumam, jau iepriekš ierīkotas papildu gultas un pielāgotas esošās, iegādātas mākslīgās plaušu ventilācijas iekārtas, portatīvais rengens, monitorēšanas sistēmas un ārpus slimnīcu korpusiem, kā palātas izvietoti labiekārtoti moduļu nāmiņi. Tomēr arī ar iepriekš sagatavoto slimnīcām vairs nepietiek. Šajā vilnī COVID pacientu Daugavpils slimnīcā ir 2x vairāk nekā iepriekšējā. Pavisam nesen mums no neatliekamas medicīnas palīdzības dienesta noliktavam atveida 36 gultas. Protams, tas ir novecojušas gultas, funkcionālās gultas, ko grasījies universitātes slimnīcas norakstīt, bet ja mēs salīdzinām ar tam gultam, uz kurām mums jau nācies likt pacients, uz kuriem droši vien nevienam negribētos gulēt, tad tas ir, protams, tas ir bonus. No 86 miljonu piešķīrumu, ko valsts šī gada laikā iedalīja slimnīcu kapacitātes celšanai, Daugavpils slimnīcai gan tikai nedaudz vairāk nekā 1 000 000 eiro. Lauvas tiesa atvēlēta lielajām slimnīcām Rīgā, kas pārbūvē arī savas ēkas, lai varētu nošķirt pacientu plūsmas. Bet no reģiona slimnīcām visvairāk, ap 5 000 000 eiro, piešķīra Jēkabpils slimnīcai. Tajā šobrīd dienā aprūpē 50 līdz 60 COVID pacientus. Slimnīcas vadība gan atrunājas, ka vairāk ticis, jo pašā sākumā nesot iedalīts nekas. Tomēr arī prāvāki līdzekļi uzreiz nedod lielāku gatavību. Jaunās intensīvās terapijas telpas vēl tikai būvē. Decembrī mums ir jābūt reanimācijai. Tā būs. Decembra beigās būs gatava reanimācija. Redziet, ar to pavēlu ir tā, ka mēs nezinājām, kāda būs šis vilnis, un mēs nezinām, kas būs pēc gada, ja pavisam godīgi. Varbūt atkal kaut kas mainīsies un atkal būs kaut kas savādāks. Nu, liekas, ka vairs jau trakāk nevar būt. Pirmajā vilnī mums arī likās, ka trakāk vairs nevar būt. Nepabeigtie remonta darbi gan nenozīmē, ka pacienti uzņemti netiek. Sākotnēji jau 6 pacienti likās daudz, taču tagad šis skaits ir audzis 10 kārt. Nodrošināta tiek arī intensīvā terapija, taču nepiemērotākos apstākļos. Uz doto mirkli mums pēc plāna ir 7 reanimācijas gultām jābūt, bet ir 10 realitātē, ja mēs jau strādājam pāri tai normai, un vēl 3 pacienti nodaļā gaida vietu reanimācijā, kuriem ir nepieciešama mākslīgā ventilācija. Mēs ārsti bez mazvai stāv ar ambulu maisu klāt, ja, un gatavi, jebkurā brīdī uzsākt pat telpināt. Līdzīgi remontdarbi turpinās arī citās slimnīcās. Pārbūs finansē arī no citiem avotiem, piemēram, Eiropas fondiem. Un ne visur izdodas paralēli atrast vietu COVID pacientiem, kaut ko vienkārši pielāgojot. Un arī šis, protams, ietekmē, jo visa šī infrastruktūra, kas tagad tiek pielāgota, viņa faktiski nav lietojama arī tāda, kā mums ir dažas slimnīcas, kurās ir būtiski pat mazākas iespējas izvērst gultas, tikai tāpēc, ka tur norit remontdarbi, piemēram, Jūrmalas slimnīca vai Dobeles slimnīca. Veselības ministrija, skaidrojot valdībai, kur palikuši COVID laika ieguldījumi, līdz šim gan nav īpaši uzsvērusi, ka patiesībā gatavošanās darbi nemaz nav pabeigti. Vislielākā vēl neiztērētā summa no piešķirtajiem 86 miljoniem ir investīcijām, proti nodaļu un ēku pārbūvēm, taču ne visur ir pabeigta arī gultu iegādu un aprīkošana. Gultu iegādes ir jāpabeidz, no respektīvi aprīkojuma iegādes ir jāpabeidz līdz šī gada beigām, un tur ir arī daļa iepirkumu, kurus nevarēja realizēt uzreiz pavasarī, tad, kad šie piešķīrumi bija aktuāli, jo vienkārši šīs iekārtas nav pieejamas. Mums arī ir jārēķinās ar to, ka tirgus jau ļoti
visā pasaulē viņš ir vienots, kaut vai par tām pašām skābekļa trubām, tās šobrīd ir vislielākais deficīts. Jo acīm redzot, ka ļoti daudzas valstis šobrīd dara tieši to pašu, ko mēs, viņas rekonstruē savas skābekļa sistēmas, lai varētu pielāgoties nākošajām Covid krīzēm. Papildus tam jau top jauni finanšu pieprasījumi, lai sagatavotos tam, kas iepriekš nebija plānots, proti vairāk nekā 2000 un 3000 Covid pacientu uzņemšanai slimnīcās. Veselības ministrija rēķina, ka no valsts budžeta tam vajadzēs 6,5 miljonus eiro. Aprēķini gan mainās uz katru valdības sēdi un skaidru ainu no tiem vēl grūti izlobīt. Temps patiešām bija ļoti straušs. Mēs tik straujam kāpumam. Faktiski jāsaka, nu, bijām gatavi, bet tas mūs tā kā lika saprast, ka mums ir jābūt plānam, kas mums notiek tālāk. Un to mēs arī izveidojām un paldies tiešām visiem tiem, kas ir bijuši spiesti iesaistīties. Mēs arī saprotam un ļoti, ļoti ceram, ka šis gultu plāns mums nebūs jāizvērš. Latvijas slimnīcas gaida arī papildu resursus no ārvalstu palīdzības, kas pēc daļai šajā nedēļā jau izdalīta. Vēlāk viss sagādātais būs jādod atpakaļ. Slimnīcās saka, ka tā arī ir racionālāk nekā vēl klāt jau sagādātajam nopirkt iekārtas, kuras pēc uzliesmojuma beigām krāsa putekļus un būs jānoraksta.